Labdien, cienījamie kolēģi! Man ir ļoti liels prieks uzsākt tieši šajā auditorijā, jo, kā dzemdību speciāliste, kuru šam darbam esmu noveltījusi 40 gadus saistībā ar jauna bērniņa dzimšanu. Protams, šodien, 21. Gadsimtā, pārpildīta ar elektroniku, ar emocionālo un fizisko brīvību, esam iesprostoti, kas šodien notiek. Visi esam padarīti vienādi, varam papildināt viens otru, bet funkcija, ka sieviete paliek sieviete un vīrietis paliek vīrietis, un viņu uzdevums ir mīlestībā radīt bērnu, tas ir bijis pirms gadu tūkstošiem. Liels prieks, ka stipri ir gājusi uz priekšu medicīna, un, protams, ļoti daudzi jautājumi, kuri kādreiz nebija atrisināmi, tagad ir atrisināmi. Paldies. Un tāpēc šajā uzrunā es gribētu pateikt par tiem jautājumiem, kas man kā ginekologē. Tiešām, bērna dzimšana ir ļoti savienojoši gadījums katrai sieviete, un katra sieviete to saprot. Un tāpēc es gribu padalīties savā pieredzē par grūtniecības plānošanu. Ļoti daudz jau pateica visi iepriekšējie lektori, cik svarīga Šimkus skundze ļoti daudz svarīgu jautājumu pateica, ar kuriem es esmu nodarbojusies pirms 10 gadiem, ka jārunā jau vidusskolā. Un bērniņu plānošana, tas jau ir mātes instinkts, tas jau ir iedzimts. Un ļoti svarīga ir bērns, ir mīlestības auglis, tas nāks no Dieva. Ar svētību, kas mātei un tēvam ar lielu rūpību radīts, noteiktā laika posmā, tam jau jābūt gatavam. Un te ir ļoti svarīgas arī savstarpējās attiecības starp vīrieti un sievieti. Vai mēs esam tam gatavi? Vai tas kādā brīdī mums tas bērniņš ir ieņemts? Vai tas bērniņš ir ieņemts brīdī, kad mēs esam pilni mīlestības un gaidām to bērniņu? Vai tas bērniņš ir ieņemts brīdī, kad mēs kaut kādu dienas strīdu rezultātā gribam izlikt, un mums ir dzimuma attiecības un iestājas grūtniecība. Protams, būs arī tālāk tā bērna veselība ļoti atkarīga no tā. Tālāk ir svarīgs ļoti jautājums ir veseli vecāki. Nu, kādi veselība. Un, protams, arī svarīga ir ģimenes dzīve. Līdz tam brīdim, kādā ģimenē tas ienāks bērns. Daudz faktori, kuri veido cilvēka personību, sāk darboties jau pirms dzimšanas, bet daži vēl pirms ieņemšanas brīža. Un ģimene tas ir dzīves organisms, kuram piemīt noteikti attīstības likumi. Tā dzimst, tas ir ļoti svarīgi. Vai tas bērns, tā sieviete to bērnu vēl ir jau stāvoklī un saka, nu mums tagad ir jāprecas. Vai tā jau ir veselīga ģimene, kurai kā turpinājums, kā piepildījums tālāk, dzimst bērniņš, vai tas bērniņš ir pirmais, ļoti svarīgi, vai tā ir veselīga ģimene, kura dzemdēs otro un trešo un ceturto bērnu. Ģimene var slimot, nereti tas gadās, kad sāk irt ģimenes attiecības, un tad sieviete pēkšņi iedomājas, nu, ja es palikšu stāvoklī, varbūt es to ģimeni saglabāšu. Tas ļoti ietekmēs turpmāko bērnu dzīvi. Ģimene nereti var iet arī bojā, tas nozīmē, ka dzimuma attiecības izdrast, paliek nepilna ģimene, un to mēs Latvijā tagad redam ļoti, ļoti daudz. Ģimene var arī saprast, ka starp vīrieti un sievieti bijušas ļoti patiesas attiecības, bet tad notiek kaut kādas nesaskaņas, beigās viņi izlikst, un, protams, ka tāda ģimene var arī dzīvot ilgi un laimīgi. Nu, kas tad ir veselība? Veselība ir pilnīgs fiziskas un dvēseliskas sociālās labklājības stāvoklis, nevis tikai slimību un fizisku defektu esamību. To jau mums pasaka Pasaules veselības aizsardzības organizācijas nolikumā, to mēs redzam. Bērns var izturēt ļoti daudz no tā, kas attiecās uz trauksmainajiem faktoriem, bet tas viss ir tikai līdz brīdiem, kamēr viņš dvēselē jūt, ka ir gaidīts un mīlēts. To ir teikusi slavenā psihoterapeite Karēna Korni, kur ļoti daudz pēta ģimeni, ļoti daudz pēta ģimenes attiecībās. Un tālāk, kāpēc jums ir vajadzīgs bērns? Nu, kā es jau teicu, bērns tas ir mīlestības auglis. Un tas ir ideālais variants, kad pamatiemesls vēlmē radīt bērnam ir mīlestība. Bet ļoti daudz mums ir tādi faktori slēptie un neapzinātie motīvi ieņemšanai var būt. Tieksme pēc nemirstības atkārtojot sevi bērnā. Pateicoties
izpausmi mīļotajam cilvēkam par laimi, ko viņš sagādā, vēlēšanās būt radošam kāda cilvēka radīšanai, kāds vēl nav bijis, un personificētie mērķi, kuri tiek plānoti sasniegt ar grūtniecības palīdzību. Tie jau es minēju. Ļoti daudz par to, es varu teikt no savas pieredzes, bija kādus gadus 30 atpakaļ. Man vajag lielāku platību, es palikšu stāvoklī, man vajag, lai vīrs neaiziet armijā, bērniņš piedzimst, un pēc tam, kad mēs papētām, ļoti daudz es esmu lasījusi perinatologa un Krievijas perinatālās psihologijas asociācijas prezidenta profesora Dobrikova darbus, un viņš ļoti daudz ar piemēriem izstāsta, ka ģimenei vajag lielāku platību. Sieviete iestājas grūtniecību, grūtniecība norit, bērniņš piedzimst, un tad bērniņš ir slims, un viņi griežās pie psihoterapeita pēc palīdzības. Nevienreiz tā gadās, ka tomēr tā psihiskā ietekme vēl pirms ieņemšanas un grūtniecības brīdī ļoti ietekmē turpmāko bērna psihi, un tāpēc ir svarīgi apzināties, kāpēc es to bērnu gribu. Nereti gadās, ka tas bērns ir ieņemts, un vecāki to pieņem, un viss ir ļoti labi, bet ir arī tādi bēdīgi fakti. Nu, par bērnu ieņemšanu es daudz nerunāšu, to jau ļoti daudz ir runājuši visi iepriekšējie teicēji. Es varēšu pateikt tikai to, ka reāls bērns radies, protams, ne jau ar magijas palīdzību. Zēns vai meitene radušies grūta procesa rezultātā. To ir teicis Vinnikots. Un jau apaugļošanas brīdī, kā es iepriekš minēju, kad ulšūns attiekās ar spermatozoīdu, notiek apaugļošanās, un tie ir ļoti svarīgi brīži. Tiešām tālākai bērna attīstībai. Saplūst ulšūna ar spermatozīdu un notiek, būs puika vai meitene. Un šeit es vēl gribētu pieminēt tikai tādus svarīgus faktorus, ko jau arī Repuļa kungs teica, ka nu, ir trīs stadijas, tās ir pašas galvenākās. Bet manā uzpratnē kā ginekologam ir ļoti svarīgi pastāstīt sievietei, ka dīgļa stadija, jeb embrionālā, kura ilgst no trešās nedēļas līdz otrā mēneša beigām, notiek visu svarīgu bērnam attīstības visi orgāni. Jau 21. Dienā pēc apaugļošanās sāk pukstēt bērna sirsniņa. Ja šajā laikā ir kaut kādi trauksmeni periodi sievietei, viņi ir ļoti satraukusies, varbūt iedzimta sirdskaites. Notiek centrālās nervu sistēmas attīstība, notiek nervu caurulītes attīstība. Un tāpēc sievietes nereti atnākot uzskaitē pie ginekologa, nu, man ir aizkavējušās mēnešais, dakter, ko es drīkstu šajā brīdī darīt. Nu, protams, ka tas ir brīdis viskritiskākais un... Var pateikt, ka pēdējā laikā ir ļoti daudz mirušas grūtniecības, tā saucamie nenotikušais aborts. Un tas ir laikā līdz 10. 12. Grūtniecības nedēļai. Tas ir ļoti bēdīgi. Grūti pateikt, kas to ietekmē. Vai apkārtējās vidas faktori, kurā mēs dzīvojam, vai tā ir genetiski modificētā barība, ko mēs lietojam. Jo it kā bērniņš attīstās, atnāk, jā, mēnešais aizkavēšanās, un atnāk ar pozitīvu testu, paskaties sonoskopā, redzi, jā, augļu oliņi ir, atnāk pēc mēneša, bērniņš ir 6. 7. Grūtniecības nedēļā, bet viņam vairs nav sirdsdarbības. Un tas ir pēdējā laikā, nu, teikšu, ka ļoti daudz, kas man nāk uzskaitē, dotie momentā man ir 100 sievietes uzskaitē, bet katra 8. 10. ir tā, kas ir zaudējis bērniņu, un tas ir ļoti bēdīgs faktors. To es varu pateikt no savas pieredzes. Grūtniecības iestāšanās, es domāju, tas ir ļoti liels dieva noslēpums. Jo visu laiku rodās, kad Dievs dod cilvēkam bērnu, ar viņam jābūt lielā cieņā pret to. Mūsdienās mēs varbūt to tik daudz neizmantojam. Vai mēs par maz runājam ar jaunatni, vai mēs par maz runājam ar sievieti, ka ir neplānotas grūtniecības, par ko ļoti daudz vajadzētu runāt arī skolās. Vai tas ir sevis neapzināšanās, vai tie ir kaut kādi citi iemesli. Es tikai varētu teikt, ka dabā ir iestādīts tā, ka jādzimst gan meitenē, gan puikām. Un nevaram mēs izvēlēties tikai zēnus vai tikai meitenes. Kā jau Repuļa kungs teica,
uz 100 meitenēm piedzim 106 zēni, bet līdz 20 gadu vecumam paliek zēnu mazāk nekā meitiņu. Ko es gaidu? Tas ir ļoti svarīgs moments. Ko es gaidu? Es gaidu puiku vai meiteni, vai es gaidu bērnu? Dvēseli, tas ir psihiskā dzīve, nevar rasties pēkšņi dzemdību brīdī. Dvēselīta bērnam jau ir no ieņemšanas brīža. Par to ļoti daudz strīdējās dažādas organizācijas un zinātnieki, un es uzskatu, ka dvēseli tomēr nāk līdzi, jo tas ir dieva darbs, ka var saplūst olšūna ar spermatozīdu. Tagad ir izgudrota ārpus ķermeņa apaugļošana. Jā, tas ir ļoti liels progress, un es piekrītu tam un strādāju ar tādām sievietēm. Bet vienalga tas procents pasaulē ir tikai 15 līdz 45%. Mēs apaugļojam olšūnu, mums sāk veidoties dīglītis, auglītis, ola. 4. 5. Dienā mēs to auglīti ieliekam dzemdē. Un jau 10. Dienā auglītis neattīstās. Kāpēc? Tas ir jautājums, tā ir pētniecība, bet es domāju, tas ir Dieva likums, ko Dievs ir devis. Mēs varam palīdzēt cilvēkam, ja cilvēks to apzinās. Un, protams, ļoti svarīga ir tā Dieva svētība, kurai jābūt jebkurā ģimenē un jebkurai sievietē. Un mūsu sievietes ļoti daudzas nespēja paļauties. Ja es paļaujos uz Dievu, tad ļoti daudz, kas manā dzīvē notiek tā kā pēc Dieva likumiem. Un es kā ginekologis ļoti daudzām sievietēm arī tā saku, kad viņas atnāk daktari, ko man darīt, kāpēc man tā, kāpēc man šitā. Es viņam saku, jūs paļaujaties uz Dievu, palūdziet svētā gara svētību, un tā grūtniecība jums risināsies. Jūs ieklausaties sevi, jūs neskrieniet pakaļ tiem trakumiem, kas notiek pasaulē, jo bērna gaidīšanas laiks, tas ir svēts brīdis katrai sievietei. Mums jāiet kopā ar dabu, mums jāklausa sevi. Dažreiz ir ļoti sāpīgi, kad atnāk sieviete, un es neprasu, un kad jūs sākāt just pirmās kustības? Es neatceros. Kad jums bija pēdējās mēnešais? Nu, ziniet, es neatzīmēju, es neatceros. Un tad paliek bēdīgi, bet es taču gaidu bērniņu. Es gaidu savas dzimtas turpinājumu. Un es esmu uzdrīkusi sievieti kā inkubators. Jā, tas ir tas laiks, kad Krievijā jau tas ir likuma atļauts, Latvijā vēl ne, ka sievieti inkubators ir tā surogāta māte. Kāpēc? Mēs varam paņemt svešu olšūnu, mēs varam paņemt nopirkt svešu spermatozīdus, ielikt kādas sievietes organismā un iznēsāt. Bet kā jutīsies tas bērns? Nu, Krievijai ir atļauts tā, ka iznēsāt svešu bērnu, surogāta māte var būt sieviete, kura ir vismaz 3 bērni, jo viņa vismaz jūt to attiecību pret bērniem. Bet kā te esmu lasījusi žurnālos, jauna meitene tiek nopirkta un aizvest kaut kur uz ārzemēm. Un viņa audzē to bērniņu, to savu auglīti kādam citam. Viņas jūtas un bērna jūtas, tas ir viens veselums. Un tas bērniņš tiks atņemts un viņa vairāk to neredzēs. Tā intuitīvā saite tomēr pastāv visu laiku. Cik daudzās filmās jūs esat skatījušies, gan par Māriju, gan tās visas, nu tās tie lielie seriāli, jā? Ka tā intuīcija, ka man kaut kur ir bērniņš, ir tā lielā sāpe. Nu, protams, tā meitenē, it kā tas mūsu naudas jautājums, protams, tas ir svarīgi. Bet no otras puses, jā, es esmu meitene, es būšu sieva, es būšu māte. Tas ir tāds ļoti jautājums, kur tiešām ir jābūt lielām pārdomām. Pēc tam ļoti svarīgi ir sieviete, ko tu gaidi, puiku vai meiteni. Jau mātes dzemdes dobumā cilvēks izjust pirmo pieņemšanas mīlestības vai noraidījuma un naida skolu. No tā, ko viņam nācies piedzīvot, lielā mērā ir atkarīga viņa māte. Mērā ir atkarīga viņa nākotne. Būtne, kur attīstās iegaumai ne tikai sensoro informāciju, bet glabā šūnu atmiņu dzīves piegādātajos emocionālajos rakstura brīžos. Par to runā Marija Andrē Bertinga, tā ir sieviete, kas ļoti daudz pētījusi grūtnieces
Francijā, kas ir ļoti daudz pētījusi grūtniecību. Viņi ir spēlējusi ar grūtniecēm klavierus, un tanī pašā laikā ultrasonoskopiski ir novērots, kā jūtās bērns, ko viņš dara ar saviem pirkstiņiem. Un viņa teica, ka bērna taktīlā sajūta pirkstiņos grūtniecības laikā ir ļoti, ļoti svarīga. Kā bērniņš jūtās, es esmu skatos pati arī sonoskopā. Un, protams, ir ļoti svarīgi. Kādreiz atnāku sonoskopiju arī vīrs līdzi un saka, taktēr, es gribu zināt dzimumu. Nu, vai jums tas ir svarīgi? Nē, nu, bet gribās zināt. Bet man galvenais ir vesels bērniņš. Un ir ļoti patīkami brīži, kad skatāmies sonoskopā, jā, bērniņš kustās, un tad viņš pāmāja roku. Es saku, nu, redziet, cik jums labs tētis, viņš jūs gaida. Tas bērniņš jums māja roku. Tās ir tās izjūtas, kas nāks tālāk ģimene, jo, lai būtu labs, laimīgs bērniņš, jau šim skundze teica, jā, ka ir ļoti svarīga ģimene, ka mums ir pilna ģimene, ka bērns piektā klasē zina, kas ir jādara mātei, kas ir tēvam, un ka viņi abi divi ir laimīgi. Un, vai es gaidu puiku vai meiteni? Nu, protams, ja tā ir pirmā grūtniecība, gaida puiku, piedzimst meiteni, pa lielākai daļai tā grūtniecība, viņi to bērnu pieņem, un viss ir labi. Bet ir viena ļoti liela daļa, par ko mums te arī jārunā, tas ir tas, ka to bērnu nepieņem. Un tā nepieņemtība grūtniecības laikā, tālāk tas bērns, kad piedzimst, viņš savā iekšējā būtībā nezin, kas es esmu. Jā, es esmu piedzimusi meiteni, bet mani gaidīja puiku. Un te ir ļoti daudz dzīves stāsti, kur tas cilvēks nevar apzināties priekš, kam es esmu vajadzīgs. Un ļoti svarīgi ginekologa praksē ir tas mātiškajā dominante. Veiksmīgi atspuļo grūtniecas organismā tekošos fizioloģiskos un neiropsiholoģiskos procesus. Un strādājot kopā ar profesoru Dobrikovu, es arī veicu tādu, pēc viņa izstrādātās skalas, tādu apkopojumu, ka visas grūtniecas var iedalīt piecos tipos. Nevar tā, kā kādreiz ienāk auditorijā. Vai es jums nolasīšu lekciju, ziniet par, cik jūs esat laimīgas mammas un jūs visas gaidat bērnu, bet arī pašā auditorijā seša sieviete, kura gaida piekto bērnu, visu viņa ir dzērājis, nu tā ir sanācis, un viņa nav visai laimīga, ka viņa gaida to bērnu. Tā vēl gaida seša studenta jauna, kur domā, vai man aprecēs vai neprecēs, viņai būs atkal cits tips. Un ir arī sieviete ļoti, ļoti depresīva un domā, man tagad darba nav, algas nav, kā es spēšu izdzīvot. Tāpēc visas sievietes es iedalīsi optimālais tips, tad ir, kad sieviete ir normāla ģimene, viņai bērns ir gaidīts, piedzimst noteiktā laikā, pēc tam ir ignorējošā tipā ir sievietes, kur domā tā, visām draudzinēm ir bērni, man arī vajag bērnu, es esmu biznesa dāma, es viņu piedzemdēšu, es viņu atdošu, viņu audzinās, tur piecas tantes sevi ir sarunātas, nu, protams, Tā izjūta, jā, viņa to bērnu gaida, bet vai viņa gaida priekš sevis? Nākošās ir eiforiskās, es esmu studente, es piedzemdēšu, es nekādā tur pirmsdzemdību atvaļinājumā neiešu, visas eksāmenes nokārtošu, nu bērns būs nervos, tas ir pierādīts. Trauksmainais tips, kad sieviete par visu satraucās, viņu visu ļoti uztrauc, viņa nākot arī pie daktera, viņa prasa, daktera, kāpēc, kas man tas? Nu, un pēdējais ir depresīvais tips, un tāpēc... Ļoti svarīgi ir individuāli runāt ar katru grūtnieci, noskaidrot, kuram tipam viņa pieder, un tā dažas kļūdas, kas ir viņā radušās, viņā var labot. Un apmēram 60% ir tikai optimālā tipa, un depresīvais ir 2%. Vismaz man tā bija, kad es pētīju savus pētījumus. Un, protams, ar daudzām sievietēm runājot, arī ar tām studentiem parunājot, nu, kas jums ir svarīgāks dotajā brīdī, vai piedzemdēt normālu bērnu, Vai jūs varat atlikt, paņemt akadēmisko, jums viss pasniedzēji nāks pretī. Ziniet, ir ļoti patīkami, kad meitene tomēr apzinās, ka viņa to bērnu dzemdē sev, veselu bērnu, nevis dzemdē to bērnu, tā kā visiem ir piedzimuši bērnu. Un viens no svarīgākajiem procesiem tas ir dzemdību process. Nu, dzemdības, diemžēl, Latvijā ir tikai 20-30% laimīgi, nu, veselas dzemdības, kā es varētu teikt. Grūtniecības laikā sievietes ļoti daudz slimo. Grūtniecības neiznēsāšana. Es jums neskaitīšu te bezgaltās daudzās problēmas, bet es saskatu tikai vienu, ka dzemdību procesā, ja meitene no dzimšanas ir audzināta pareizi, ja viņa ir gatava savai mātiškajai lomai, ja viņu atbalsta vīrs, kurš tagad ir ļoti populārs un tik tiešām paskatoties, ka uz dzemdībām atnāk mīlošs vīrs, nevis tā, ka zini, draudzinei bija vīrs dzemdībās, tev arī jānāk līdzi. Tas ir galīgi nepareizi.
tas ir galīgi nepareizi, jo parunāt ar to vīrieti, viņš ir stresā. Viņš saka, doktor, es kaut kur varētu varbūt neiet. Es saku, nu ziniet, ja jums tā sieva lika un jūs pret viņu ir pienākums, nu esiet klāt pirmsdzemdību periodā, kamēr viņai sāp. Bet uz dzemdību zāli es neiešu. Es saku, jūs lūdzu neiet, ja jūs tur nevarat, jo nereti gadās, kad vīrietis dzemdību zālē sievas piespiests nokrīt un tad nezin, kuram sniegt palīdzību. Vai nu tai dzemdētāji ar to bērniņu, vai nu tam vīram, kurš tā lēnām, lēnām gar sienu noslīd. Nu, un, lai jums tā būtu interesantāk, es jums izstāstīšu vienu kuriozu iekš savas prakses. Ja? Ja, un pēdējais jautājums ir, kad Jā, es biju dzemdībās, es paskatījos, un piedzemdē bērniņš, piedzem placentu, un viņš ieskrien, man saka, doktora, Anna Buģiržita, es saku, kas ir, nu, un jo tam, što to radzīlos? Bet tā ir placenta, un jo piečiņu radzīlās, un jo piečiņu radzīlās, es saku, tā ir placenta, tā ir otrā puse, nu, tas ir tas, kad, nu, lai mēs saprastu, ja? Bērna dzimums, ja tas neatbilst iecerētēm, var būt par mazu nepieņemšanas iemeslu. Vecāku neapmierinātība ar viņu dzimumu var radīt nopietnus traucējumus dzimumu identitātes veidošanas procesā un veicināt nevēlamu personības iezīmju rašanos. Par to, ka bērnam to jau visu runāja, bērna loma ģimenes attīstībā, nu kā jau teicu, obligāti. Un ļoti vēlams, ka māte to bērniņu baro ar krūti, to jau no renesanses līdz mūsu laikiem zīmē visās bildēs, un, protams, ja bērns būs ar māti līdz gada vecumam, viņu neaptekalēs 10 citas sievietes, viņš būs daudz mierīgāks un labāks. No 2 līdz 7 gadiem to ļoti smalki visu izstāstīties nekavēšos. Pat lielajās firmās, kuras ražo bērnu rotaļlietas, logo ir meitenēm un zēniem. Un pats svarīgākais moments, ko es domāju, tas ir 17-13 gadi, ko jau Šimas kundze izstāstīja, ko viņi dara skolās, bet pats svarīgākais ir saruna mātei ar meitu, lai meita zinātu, ka viņai sākās mēnešais, kas varbūt, ja viņai būs agrīnas dzimuma attiecības, kādas sekas var tam radīt, un te vēl viens tāds, tās no praktiskās dzīves, varu pateikt, pavisam nesen runāju ar vienu jauns pāris atnāca meiteni un puļkā, abiem pa 17 gadiem, un tā meitene saka, doktor, bet viņš tās kaut kāds jocīgs ir. Es saku, nu tad atnākat kopā, un tas puika saka tā. Nu, ziniet, kad man bija 13 gadi, tad es tā saklausījos to briesmīgo reklāmu par kontracepciju, bet nu viss jau tā gribējās, visiem jau tur bija, jau seksu vajadzēja sākt, bet es domāju, ko es tur ar meiteni, labāk ar puiku, viņi jau stāvoklī nepaniks. Man jau nekāda atbildība nemūs. Ja? Tā kā arī tai mūsu reklāmē, ko mēs reklamējam par hormonālo kontracepciju un par to nevēlamo grūtniecību, jābūt iespēju robežā izskaidrot, ka ir vēl arī dabīgā izsargāšanās, ka ir pa priekšu mīlestība un seks ir tikai pēc tam, nevis tā kā seks, un pēc tam, kas tur būs rītā, to mēs domāsim tālāk. Par pusauģiem visu izrunāju nerunāšu, un es domāju, ka jābūt laimīgiem puisītim un meitiņam, lai būtu laimīga ģimene, un tā kā tagad ir skaists advents laiks, mēs visi esam gaidīšanas laikā, gaidīsim to Dieva bērniņu, kas piedzims, tad es jums visiem novēlēšu priecīgus Ziemassvētkus. Paldies par uzmanību!